Esiet sveicināti raidījumā aizmugure. Šodien mums būtu jārunā par pirmo nedēļu pasaules sportā pēc olimpiskajām spēlēm, par gaidāmajām paralimpiskajām spēlēm, par Jeļenas Ostapenko teicamo uzvaru sēriju, par Užavas kausa finālu basketbolā. Tomēr pirms nedēļas Krievijas agresora Vladimira Putina uzsāktā Ukrainas okupācija sagriezus visu pasauli kājām gaisā. Arī sporta pasauli. Un tāpēc šodien runāsim, kā Krievijas uzsāktais karš pret Ukrainu ietekmēs sporta dzīvi ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē. Šodien studijā vēlējāmies redzēt par sportu atbildīgo izglītības un zinātnes ministri Anitu Muižnieci, tomēr Muižnieces kundze neilgi pirms raidījuma aizņemtības dēļ deleģēja sporta departamenta direktoru Edgaru Severu. Sveiks, Edgar! Sveiks, Uldi! Un otrs šodienas viesis ir ilgadējais sporta žurnālists un vēl padomu laikos sporta žurnālists Armands Puķ. Sveiks, Armand! Sveiks, Uldi! Armand, es laikam tev tieši pieskaroties šai tēmai, ka tu sāki žurnālistikas karjeru vēl tajā okupācijas režīmā, 86. Gadā, ja es pareizi atceros, jā. 80. Gados olimpisko spēļu boikots augstais karš pasaules sportā, tomēr tagad sports laikam ir vēl lielāki izaicinājumi priekšā, pat tas nav izaicinājums, tas ir nu, jauni laiki pasaules sportā bez divām, nu, visnotaļ lielom spēlējošām nācijām Krievija un Baltkrievija, bet nu, tāda ir realitāte, ir viņa jāizolē. Jā, nu tur nulis tolerants, jo tur, kur totalitārisms, tur ir sports ir viens no tiem elementiem, kur totalitārisms kaut kādā mērā tad savu šīs spogas spodrina. Un manuprāt, ka šie akcenti par to, ka sporta sabiedrība, nu tas gan nenotiek tā vienot, bet tomēr konsekventi faktiski šos ierobežojumus nosaka, jo sports ir viens no tiem, kas palīdz šiem varturiem kaut kādā mērā komunicēt ar to sabiedrību, stāstīt par varoņiem, ka šī sistēma izaudzinājusi ir varoņus, lāčplēšus, ne, muramiešus, ja, un kas tik vēl tur ne. Bet tas ir sāpīgi, ja viņiem to neļauj darīt. Un tāpēc man parāda, ka būtu jauk šajās dienās no starptautiskās olimpiskās komitejas sagaidīt kaut kādu tādu kardinālu nostāju, ne tikai mēs ļaujam tur piedalīties, bet bez karogiem un himnām. Nē, te jāizslēdz Krieviju. Tas nav vairs dopinga. Jā, te Krieviju un Balkrieviju jāizslēdz ir uz kādām četrām olimpiskajām spēlēm pēc kārtas, un tad šīs te pāris desmit gadus, lai viņi tur pamīcās tajā sulā, jo tad nu, vienā otrā gadījumā viņiem jau tas viss ir saistīts. Zin kā, olimpiskajā apaļa un 9. Maijs tur var likt vienlīdzības zīme, tad, kad runa ir par šiem despotiem. Ja, jo viņi saka, nu, ok, jums nav ko ēst, bet mēs esam olimpiskie čempioni. Ja. Tādā ziņā jau šobrīd pasaules sports ir kaut ko devis šajā cīņā pret šo karu, jo šodien lasīja Krievijas mediji jau saka, mēs domājām, ka šīs sankcijas būs ekonomiskās un tā tālāk, un sāk čīkstēt, kāpēc jāiztiek sportisti un žurnālisti. Ulbis, es pārsteigšu, ka tu saki, ka viņi teikuši, ka viņi domā, jo manuprāt, viņi nedomā. Ja? Tā nav vide, kurā kaut kas tiek domāts, ja? Jo padomā, tur 15% no šīs te, nu, Krievijas sabiedrības, viņi vispār ir kādreiz varbūt bijuši ir ārpus valsts, jo tur vienkārši izkontrolē, to viņiem ir ārzem pases. Ja tad 15% no visas Krievijas iedzīvotājiem kādreiz ir vispār bijuši, nu, pēdējo desmitgadē. Kaut ko skatījušies, redzējuši, pārējiem pietiek ar to, ko pasniedz, kā iesaiņo, kā, nezinu, un tā tālāk, un tā tālāk. Ieskaitot medaļas, kā iesaiņo. Tas pat nav ieskaitot. Medaļas ir gandrīz viss pamatā. Pēc tankiem nākamās nāk medaļas. Un dažos gadījumos vēl nevar teikt, kas ir par priekšu. Varbūt tankiem priekšā jā. Līdz ar to šīs te medaļas ir jānogriež. Šis te, nu, jo tā principā ir vardarbība, kas ir šodien totalitāros no valstu sports. Jā. Tur viņi jau izspļauj tos dalībniekus. Jā. Tur ir atlasa vienkārši. Jā. Tu var iztur nevar. Ja tur jaunība, vecums, kropļi, invalīdi, ja tur neviens nešķiro to. Ja, ja mums ir medaļa, tā ir laba cena. Ja? Un jebkura cena ir laba. Jā. Tā kā tagad notiek ar Ukrainas šo te ārprātu. Ja? Viņiem tā cena neinteresē. Ja? Šauj pa labu, pa kreisi. Ja? Ja? Un kā vēl pie tam šauj. Ja? Un tad, nu, tas ir drausmīgi. Bet atgriežoties pie sporta, ja? Sporta sabiedrība šobrīd dara visu pareizi. Vajag darīt vēl nekaunīgāk, vēl agresīvāk, ierādīt vietu, jo mēs runājam šeit par ļoti lieliem mērgļiem. Ja? Un ar tādiem neauklējās. Praktiski viens un vēl daži citi. Jā. Mēs neauklējām. Edgar, mums vajadzētu raidījumu veidot par
to, ka Covid ierobežojumi tiek nedaudz vieglināti un izglītības ministrai daudz darba ar to, kā sporta struktūras pārveidojās, bet nu, tas viss laikam šobrīd ir aizgājis otrā plānā. Tev ir citi papīri, citi dokumenti, jāveic izmaiņas steidzamas izmaiņas likumā, un šodien jau Saeimā piedalījies Izglītības, kultūras un zinātnes komisijas sēdē, aicinājāt, šobrīd tikai aicinājāt būt solidārām un pārtraukt visus sakars ar Krieviju un Baltkrieviju, jo tas nozīmē norobežoties un aizliegums sportistiem un komandām no Krievijas un Baltkrievijas piedalīties Latvijā organizētajās sporta sacensībās, tai skaitās starptautiskās. Laikam starptautiskās mēs vairs varam jau nerunāt, jo visa pasaule tāpatās novēršās. Kā tas Latvijas sportu turpmāk, tieksim tā, uzreiz tuvākos mēnešus iespaidos? Jā, es sākšu ar to, ka, protams, nosaudīšu šo Krievijas un arī Baltkrievijas uzbrukumu neatkarīgajai demokrātiskajai valstī 21. Gadsimtā. Tas ir karš, un tas ir nosaudāms visos līmeņos, un valdība un parlaments kopumā bauduši savu viedokli un sniedz visu iespējamu atbalstu Ukrainas cilvēkiem un tautai un valstī kopumā. Attiecībā uz mūsu aicinājumu, jā, ministres kundze gan jau pirms uzbrukuma aktualizēja jautājumu, kas skar Krievijas maigās varas izpausmes Latvijas sportā. Tas vēl bija otrdienas vakara puse, kas bija pirms Krievijas uzbrukuma, kas bija pagājušā ceturtdienā jau nedēļa gan arī apkārt par šo traģisko notikumu. Lūk, un mēs jau skaidrs, ka Krievijas ārpolitikas doktrīnā šī maigās varas izpausme, saku, Krievijas kultūra un šie plašajā nozīmē ir ļoti spilgti bijusi visā Eiropas un pasaules tādā sporta līmenī, gan Krievijas valsts uzņēmumu kā sponsoras, Latvijas federācijām lielo pasākumu fórumu rīkošana, lepošanās ar to sporta atbalstīšanu, tā skaitā arī šīs rokas vai atblāzmes arī Latvijas sportā. Un Dinamo bija šis piemērs, tāpēc ar to sākās šī publiskā retorika. Bet kas skar šo aicinājumu? Tā, protams, ministrija ir aicinājusi kopumā trijos virzienos. Pirmais ir kad mūsu sportisti, tiesneši, treneri, viss mūsu sporta kopiena nedodās uz Krievijas, vēl uz Baltkrieviju nekādās sporta sacensībās aktivitātēs. Ne sacensībās piedalīties, ne trenēties, nekā savādāk. Otrs ir mūsu sporta organizācijas aicināt nerīkot tādas sacensības Latvijā, kurā piedalās šie Krievijas vai Baltkrievijas sportisti. Neatkarīgi no tā, vai tie būtu kādi čempionāti, vietējie vai starptautiski līmeņa pasākumi vai kāda cita veida sporta saiknes ar šo divu valstu pilsoņiem, sportistiem, darbiniekiem Latvijā. Un, protams, ka šis ietekmē, mums jau bija jautājumi, arī dažas federācijas jautājumi, varbūt tomēr tas, ko mēs teicām, tas nav aizliegums, jo, protams, likumā šobrīd nav aizliegts attiecīgi Krievijas kādam federācijas pilsonim, nezinu, piedalīties kādās sacensībās, bet tas ir mūsu kā ministrijas aicinājums, šī skaidrā nostājuma pozīcija. Tālāk, ja, protams, mūsu ir hierarhija visa sporta federācija līmenī, tad līgas organizatoras klubs, kuri var formulēt savu viedokli. Kādas sankcijas? Jā. Mēs, lai būtu, tu tā viena lieta, viss šobrīd populārs vārds ir sankcijas, tad mums ir šobrīd viena sankcija uzreiz tūlītēji, ko mēs arī paudām šajā vēstulē visām mūsu pat organizācijām, kad mēs šāda veida, piemēram, ja ir pasākums Latvijā, kur piedalās šie pilsoņi, tad mēs šo pasākumu nefinansējam, respektīvi, kad viņi, ja viņi to pasākumu organizēja no saviem līdzekļiem, piemēram, nezinu, MVGP vai kādā citā lielā starptautiskā pasākumā, kur būtu valsti piešķīru salīdzinoši liels līdzeklis, ja piedalās kaut vienas Krievijas vai Baltkrievijas federācijas sportists, neatkarīgi no tā, kur viņš licencēts, tur kurā komandā, kurā valstī, tad mēs šo pasākumu nefinansējam. Tā ir ļoti skaidra valdības pozīcija, valsts pozīcija, ko ministrs kundze arī pauda, un tas izplatīts visām arī mūsu pat organizācijām. Telpu futbolā mums ir pārstāvi. Latvijas futbola čempionātā treneris arī ir. Jā, un tagad attiecībā uz šiem klubiem, protams, viens no pirmiem jautājumiem arī kolēģiem žurnālistiem bija, kā tas aicinājums attiecās uz Latvijā spēlējošu, Latvijā reģistrētu komandu, klubu, dalību vietējā čempionātā, un ja šis sportists ir izgājis licencēšanas procesu Latvijā. Vai tas aicinājums ir ciets un vispār ne pa labi, ne pa kreis, vai ir iespējama tur kādu veidu tur atkāpes, jo mums arī teica piemēram tur, Handbola federācija bija viens piemērs, viens konkrēts sportists ir 5 gadus Latvijā, viss ģimenes ir pārcēlies un nosodīja šo attiecīgos režīmus gan Krievijā, gan Baltkrievijā. Un vai viss ir jāmet par vienu kārtu, mēs protams teicām, ka šādi gadījumi ir vērtējami individuāli vai līdzīgi kā bija vienā futbola klubā, kur bija treneris, jo laikam vairākus gadus šeit atrodās un arī salēk ir jau teikt izēsts no Baltkrievijas sporta sistēmas, jo arī paudus viedokli, kas varbūt nesaskanē kopā ar šo Baltkrievijas varas iestāžu pozīciju. Tā kā, protams, šeit ir šo aicinājumu
aicinājumi ietvaros, protams, federācija izvērtēt visus apstākļus ar pieņemt šos individuālās lēmumus. Bet globāls aicinājums ir solidaritāte, un tās ietvaros globāls aicinājums, lai šeit nav tādas par pasākumu, kuros piedalās šie šo divu valstu. Būs kaut kāds pārējais posms droši vien, jā. Latvijas hokeja federācija tikko paziņoja, ka ir 8. marts. Simboliski 8. marts, ka līdz 8. martam ir jāveic visu Krievijas un Baltkrievijas hokejistu, teiksim, es negribu teikt izraidīšanu, ja, bet jāpārskat. Labi, ka no 9. maija atvainojas, ja tādā veidā protams, varēs, tas ir aicinājums, jo mēs šajā laikā, Armands vairāk reizes teica, un arī žurnālisti uztvēra, šis tas laiks, mēs redzam, ka saka, kas ir, kas nav, vai šeit nav, nezinu, vietas spēlēcībām, vai balcā mēlns, attiecīgi, tā kurā, attiecīgi, tad pusē ir, un šis ļoti skaidri redzams, un tāpēc ir tas, ka sporta organizācijā mēs redzam, kurš viedokli formulēja uzreiz, kurš aizrunājās, mums ir struktūras, to klubi jāuzklausa viedoklis, jākonsultēties, vēl par ar kaut šo, ko. Par šo mēs kā, pievērsīsimies jā, vēlāk. Tā kā tas tāds ievadam. Jā, protams, jo mēs labi zinām informācijas telpā, kurš patiešām, kā tu teici, šobrīd maskas krīt laikam, un mēs redzam, kuri lavierē un kuri ir tieši un atklāti. Arman, šonedēļ vēl daudz starptautiskās federācijas runājot par šo lavierēšanu teica, Krievija nestartēs, startēs zem neitrālā karoga, zem federācijas starptautiskās karoga, tur nebūs himna un vispārējais, kas ir saistībā ar Krievijas dopingu jau lielākajos sporta. Tagad paiet pāris dienas, basketbols saka kategorisku nē, starptautiskais futbols starptautiskais saka kategorisku nē, hokeja federācija, kas vienmēr bijusi tāda maigā Krievijas roka, pasaka vismaz uz šo gadu, bet neatņem čempionātu. Eirolīgā Žalgiris pacēla balsi, viņiem mazmaz vai pateica, sēžiet lietuvieši tur pie rāmi, ja? Paiet pāris dienas Krievijas klubs no Eirolīgas izslēdz. Kādēļ sportā ir tā nevis uzreiz? Tā ir nauda, kas daudzos gadījumos izšķir šādas te sajūtas, jo Krievija, mēs ļoti labi redzam šo te vai Makronas vai Merkels skraidīšana no savām mītnes vietām līdz Kremlim un atpakaļ. Krievija jau labu laiku ir sapratusi to, ka ir ārkārtīgi viegli korumpēt Eiropas politisko konjunktūru vai to establishmentu, ja, un tieši tas pats notiek arī saistībā ar sporta organizācijām starptautiskajām, jo iegūstot tur varu ar kaut kādu sponsorējumu, tu būtībā tur piedalies pie galda kā darītājs, rīkotājs, tu klausies, tā ir tā maigā forma, kurā tu it kā esi visur, ja, un šī nauda ir pietiekami liels kārdinājums, lielās valstis to ņem, lielie klubi to grib, viņi tādā veidā redz, ka varbūt viņi izdzīvos un nezinu, ko pagarinās vai izcelsies, bet modernā sporta kroplība jau ir saistīta šobrīd ar to, ka tas tā komercializācija ir aizgājusi tik tālu, ka mēs redzam arī šīs anomālijas, ja, kaut vai šāds gadījums, ja mēs ir karš, ja, un tad kaut kur diskutē par to, kā spēlēt bumbu, ja, un muļķīgi tas, protams, bet, tas viss ir. Kā tu domā? Es saprotu, ir sponsors tavs naudas devējs, bet vai naudas devējs saka, hei, nevariet mut vaļā? Vai viņi paši domā, ka viņiem sponsors uzreiz teiks, čaļi jūs tā baigi slikti pa mums? Redzi, tas ir viss atkarīgs no tiem cilvēkiem, kas apsiežās pie galda. Ja? Un arī šeit Edgars pieminēja to. Šis ir skaists laiks. Skaists laiks tādā ziņā, ka te redz, kurš ir kas. Ja? Sponsoriem ir noteikumi, bet ir arī cilvēki. Ja? Ir cilvēki, ir vērtības, ja? Ir izpratne par to, kā būvēt ir pasauli. Ja, šādos apstākļos te vispār ir lieka pieminēt kaut kādas sponsoru saistības, vajadzības, līgumus. Ja, bet, iespējams, sodu sankcijas, jo jā, viens cilvēks bet tu saproti, Uldi, ka Krievi ir korumpējuši Eiropas lielās valstis, kuras starp citu arī pakotvētā pašā futbola sakarā, tie ir Eiropas lielie čempionāti, vai ne? Tas ir ārkārtīgi dramatiski, ja? Bet viņi jau arī politiki teišu tāpat arī ņēmuši līdz ar to. Tur tas tīmeklis ir ārkārtīgi blīvs ja nebūtu karš Ukrainā, tas viss turpinātos. Mums ir jāsaka paldies, ka
tā ir pagriezies nelaimīgā kārtā vienai nācijai, šobrīd tas, ko viņi pārdzīvo, bet ka tas ir pagriezies tieši tā, jo tā izskatās, ka tiek ravēta korupcija. Ja, tā izravēs šo te nu, negausīgo krievu ambīciju, ja, šo, nu, šo rupjo, šo to, šo, nu, nu, es kaut kad kādreiz es teicu, nu, lielā mērā viņi ilgus gadus nav sapratuši Eiropu, ko, kā domā Baltijas valsts, ja, kāpēc jums ir tāds naids pret krieviem tam līdzīgi? Ja, draudzīgi. Ja, un ja viņi mums uzdot jautājumu, ko mums krievi ir devuši, tad bez tā, ka viņi ir varbūt iemācījuši zakt, melot un dzert, šņabi, ja, nekas vairāk jau nav. Nekas vairāk nav. Tāpēc, godīgi sakot, šobrīd Eiropai nevis tiek atvērts acis, bet nu, viņiem šīs acis paliks uz kātiņiem. Ja, jo viņi beidzot redz īsto Krieviju. Mēs šādu Krieviju zinājam. Ja, nu jā, viņi tur, nu viņi nevar būt, ka tā tas ir. Nu nevar būt, ka tā sagriezīsies. Mēs zinājam, ka tāda ir Krievija. Ja, tagad tas ja pierādās. Izjūtām, ja. Eiropā savā labklājībā, savā komforta zonā, ja, nu, tur vienmēr veidoja darījums. Ja. Protams, kad ir svarīgi kaut kādā mērā atrast kompromisus un tam līdzīgi, bet nu, tie vienīgais, vienīgā mērā, varbūt ir Somija, kā viņi ir šos kompromisus meklējuši. Ja. Ziemskarš, un tad mēs parunāsim par kompromisiem. Un tad ir divi partneri pie galba. Nevis jūs te liksiet kādu uz ceļiem. Un arī šobrīd Latvijā jābūt pietiekami skaidri, cilvēkiem jāapzinās, jā, ko jūs darīsiet X stundā, kur jūs stāvēsiet, ko jūs sargāsiet, jo tie, kas šeit negrib Latviju, tie ir, nu, ieslēgsim vienu koncertu arēnā Rīga ar Kirkorovu, ja, un mēs redzēsim, cik to ir daudz cilvēku, ja, un tāda ir ļoti daudz. Un kādas mašīnas ja, stāvēs. Ja, lienošie un tie glumie un klusējošie. Ja, tāpēc no, šī ir tā reize, kad jau atkārtojas nulle tolerances pret jebko. Edgar, atgriežoties pie likuma, paskatīsimies uz ekrāna, vairāk Latvijas treneri turpina strādāt Krievijas klubos, ja. Mums ir Grigorijs Paņķeļējos, Sergejs Naumovs, Viktors Ignaķevs, video treneri Aldis Āboliņš un Pēters Groms. Ignaķevs tikko bija Latvijas hokeja izlasē Pekinā, video operators arī bija Pekinā. Ja hokeja federācija tagad pavasarī Somijas čempionātā saka, hei, jā, Ignaķevs pie mums strādās mūsu korpusā, Hāris Vītoliņš pasaka, un kā šajā gadījumā rīkoties, jo viņš it kā turpina strādāt Krievijā un Sergejs Naumovs vispār ir burvīgā klubā Maskavas CSKA, kur muguras bija Puķina Našgiroj, ja, uzraksts, kāda ir izglītības ministrijas iespēja darboties, lai šie cilvēki, nu, es negribu uzspiest mainīt viedokli, vismaz pasakat skaidri. Nu, sāksim ar to, kad mēs jau kad Selē bija Gostkom sporta, tas bija valsts sporta komiteja, kurā visi sportis, treneri skaitījās kā valsts pakļautībā un valsts tiešā veidā noteica, kas noteikti bija hierarhiska struktūra. Tad, kad 90. Gada sākumā attien, nu, pat agrāk 80. Gada beigās attienās Olimpiskā komiteja nevalstiskās struktūras, tad valsts visas savas funkcijas deleģēja uz leju, kas vispareizāk, ka to sporta veidu vada koordinēja attiecīgās sporta veidu speciālistu, sporta veidu federāciju. Šajā gadījumā Latvijas hokeja federācija nav izdarījusi es teiktu tā, savu pamata lietu, kas bija jāizdara uzreiz skaidri jānoformulē savu pozīciju, gan attiecībā uz Dinamo, potenciālo vēl tajā brīdī, kam vēl klubs izstājies spēlēšanu, nespēlēšanu nākamajā sezonā un tā skaitā līdzīgi, kā basketbola savienība formulēja savu pozīciju, kad neviens Latvijas attiecīgi basketbola vides darbinieks, treneris vai tiesnesis viņiem nav ko darīt šobrīd Krievijā vai Baltkrievijā. Hokeja federācija to nevizdarījusi. Un īstenībā savus lēmumus, es teiktu, tā ir ļoti nokavējusi. Un tas ir jautājums īstenībā arī par federācijas un vispār nozares reputāciju, jo katrs šāds piemērs, katra diena, kad tu savu veistījumu aizturi, atliec pa divām, trim dienām vai tur sākumā pasaka pusvārdi, tikai pēc tam to teikumu pabeidz nākamā dienā, tas viņa liecina par to, ka vai nu federācija nav sava nostājas tā vai kaut kādi citi ārēji spalvēns rokas, kas šos lēmumus ļauj pieņemt, tikai neļauj pieņemt. Kas skar šo gadījumu, tad jāskatās, kādas ir attiecības ar hokeja federāciju vai ir līgums tikai ar pašu treneru Hariju Vītoliņu vai līgums ar šo personālu, bet es jebkurā gadījumā man par hokeja federācijai
ja viņi to neizdarījuši šodien, tad nezinu, tad tā kā klausās raidījumu, tad lai izdara nekavēties pauž savu skaidru pozīciju. Tad mēs redzēsim, ar ko mums ir darīšana. Kas skar likuma jautājums, kas tika gatavots un ir sagatavots, ir salīdzinoši tā kā šaura daļa attiecībā uz Latvijā reģistrētu sporta spēļu komandu dalību citu valstu čempionātos un kausa izcīņās, kas nav attiecīgi Eiropas Savienība ekonomiskā zona, Šveica, UEFA un tā karalista un šāda veida turnīra rīkošana Latvijā. Mēs no likuma viedokļa šobrīd neesam radījuši regulējumu, kas liektu vispār Latvijas sportistam spert kāju un arī personālam spert kāju Krievijā vai Baltkrievijā. Bet skatīsimies, kā situācija attīstās, kāds ir attiecīgo federāciju formulējums un pozīcija. Šā gadiem Olimpiskā komiteja federācija padomi ir paudusi savu viedokli un aicinājumu federācijām. Skatīsimies, cik tālu federācijas iet. Bet ja neskatieties, rīkojieties vienkārši. Bet, nevajag skaitīties šobrīd, vajag tās iniciatīvas, kas izrietējas, starp citu, no Muižnietes kundas kā ministrs. Tās bija ļoti, teiksim, tā, daudzsološi. Pie šī ir jāstrādā un jāpareizina ar divi. Ja? Tur paturiet prātā, ka ir, mums ir darīšana ar ļoti rafinētu vidi, ar ļoti negausīgu un vēlreiz atkarojas korumpēt. Ja? Tāpēc nevajag neko šeit gaidīt. Šeit ir jārīkojas un jāpieņem lēmumu. Mums nav jāskatās nekāda līguma, kas saista, piemēram, tur Vītoliņa kunga un viņa komandu ar federāciju. Ja? Ignāķevs ir izvēlējies, Ignāķevs izlasē soliņu. Nestāv vai nestrenē. Viss punkts. Šobrīd tam ir jābūt skaidrs. Viņš ir izvēlējies. Neviens neko nepārmet. Viņš šav izdara izvēlē. Izdarīja Latvijai tieši tāpat skaidra lieta. Nevērtējam šobrīd nekādas līgumas, jo kara apstākļos līgumi nestrādā. Viens līgums pārtrauc Jā. Visā pasaulē 24. Rītā. Būsim Jā. Precīzāk 21. Februārī. Jā. Precīzi. Mums ir tikai viens līgums, viena atskaites punkta, 24. Februāris. Jā, piekrīt, tas jau gribēja teikt, ka šis lēmums ir primāri jāpieņem hokeja federācija, bet viņi to nepieņem, tad mēs iesim tālāk ar likuma līmeni, jo skaidrs, ka vienam gadījumam, vienam trenerim likumu mēs negrozam, bet pa šo iespēju likumu apiet ar līkumu, piemēram, veidojot šo regulējumu pat šiem komandu sportspēlēm, mēs atpadomājam solis priekš, un piemēram, Dinamo klubs pārreģistrējās, nezinu, Igaunijā vai nezinu, tur pat Krievijā, un grib spēles aizvadīt arēnā Rīga. Tad mēs likām otru pantu, aizliedz arī šādreiz satnesību organizēšanu Latvijā, lai nevarētu gadījumu, nezinu, pārreģistrēt 24 stundās uzņēmumu uz kādu citu šo jurisdikciju, un tad nepakļaujās vairāk Latvijas. Kas saka, likumdošanai, tāpēc pasaka, mēs brīvi. Ja, pieminēja arēnu Rīgu, paradoksāli arēnu Rīga. Vēl nav pat dažus mēnešus pavadījusi kā nacionālā sporta bāze. Un mēs labi zinām, ka tā ir sporta bāze Rīgas Dinamo. Kas ir Rīgas Dinamo? Mēs tagad zinām, kas ir arēnas Rīgas status. Jo tur sporta pasākumi bāze, kā sporta bāze, tur praktiski nekas šobrīd nebūs. Jā, nu izstāstīšu, attiecībā mums tiešām bija vairāki jautājumi, gan ka šis jautājums gāja uz valdību izskatīšanai, gan arī tagad tiek aktualizēts jautājums un mums uzdod jautājumu, kāpēc piešķīra statusu vai ņēmas nosnudāt tālāk. Tad īstumā pa šo īpašumu struktūru sanāk tā, ka ir īpašnieks šajā arēnā, ir SIA arēna Rīga, un patiesi labam guvējs ir Juris Savickis ar konkrētu personas kodu un tā tālāk. Attiecībā uz arēnas Rīga statusu, akal tā juridiskā puse, iespējams akal teiks formālisms vai kā, bet jebkura attiecīgi sporta bāzi ir tiesīgi pretendēt uz šo statusu, ja viņi izpilda likumā paredzētos kritērijus. Arēna Rīga ilgstoši neizpildīja šo kritēriju attiecībā uz to, ka vismaz 50% no attiecīgās sporta bāzes noslodzes, faktiskās noslodzes, ir veltīta sportam. Tad paldies Covidam, laikam jāsaka. Ja tā var teikt, jā, nu, ja es tā varu teikt, jā, tajā brīdī, kad skatījās šo noslodzes rādītāju, tad skatījā pat pēdējiem diviem gadiem, bija, kas saka, tur pārliecinoši sports bija pat 70 un pat vairāk procenti. Tas, ko es gribu teikt, attiecīgi, ka šobrīd tiešā veidā, kamēr nav kāds sankcionēts attiecīgi persona īpašuma struktūrā vai kā savādāk, tāds tūlītais tiesisks pamats atņem statusu nav, bet ja mēs redzēsim kaut mazāko pamatu arēna Rīga vai kāda citai sporta bāzē, mums nav tikai arēna Rīga, kas saka fokusā, ja tā var teikt, kas neatbilst kaut vienam likuma attiecīgi punktam, tad mums ir ne tikai tiesība, bet arī pienākums vērsties valdībā un šo statusu rosināt atņemt. Bet jo šobrīd situācija mainīsies, skaidrs, ka sporta pasākumi tur būs mazākie, kas ir no visiem, vai ir iespējams jau šobrīd pārskatīt, vai tas ir noteikts šie gadi, cik ir statusīgi? Likums paredz par pienākumu sportbāzes īpašniekam un šim pārvaldniekam nodrošināt nepārtrauktu atbilstību šim statusam. Līdz ar to mēs jebkurā brīdī varam organizēt nacionālās sportbāzes statusu pārbaudu. Mums nav pateicis, ka ir pēc statusu piešķiršanas, nezinu, gadu sporta bāzē nedrīkstamies iet. Mēs varam jebkurā brīdī paziņojam šobrīd, es teiktu, ka ir likumīgs, nevis likumīgs, bet ir iegans apskatīties nosodzi.
kāda teorētiski varētu būt tuvākā laikā. Zinkā, notiecībā šo noslodz arī, ja mēs skatāmies, sportā bāzē nav neviens pasākums, vispār neviens, sporta bāze ciet, uzspēlē vienu hokeja spēli, tad noslodze, ja mēs skatāmies tādā nu, no pasākuma viedokļa, būs 11. Sportam, vai ne? Nu, jautājums, tas varbūt nav tik precīzi, varbūt atrunāts šajā arī tajā praksē, vai skatās no dienu skaita, cik bāzi bijusi sportam, vai skatās nu, šobrīd no visiem pasākumiem skatās. Ja, bet tas, kad arēna Rīgas, tad esam atbildi tajā brīdī, ka viņam piešķīra nebija nekādi jautājumi, tur bijuši pasaules čempionāta hokejā, attiecīgi tur Eiropas čempionāta basketbolā un tā tālāk, tā ir sporta bāze, kur vispār nebija mazāko šaubu par pārējo kritēriju izpildu. Vienīgais, kas bija šis noslodze un tamlīdzīgi. Ko dod šī sporta bāze tīri finansiāli izņemot šo statusu? Kādas tās ir labvēlības uz... Jā, ok, jā. Viena lieta ļoti skaidra, likums par nekustamo īpašu nodokli paredz standarti, nu ne standarti, bet regulējumi, kad no nekustamo īpašu nodokļa tiek atbrīvotas nacionālās sporta bāzes kā ēkas un zeme to uzturēšana, līdz ar to nav jāmaksā nekustamo īpašu nodoklis, kas Rīgas pilsētā noteikti nav nemaz tik mas, bet lai šo statusu iegūtu, ir jāsaņem arī pašvaldības piekrišana, jo šos nodokļu, ja stāvot teikt, samazinājums ir pilsētas budžeta, līdz ar to Rīgas pilsētas pašvaldība piekrita, kad viņiem šis budžets samazinās. Tas arī vienīgais tās tiešā veidā, ja mēs varam materiāli atrast. Pārējais ir nu, status gods, mēs piekarām sev ordeni, ka mēs esam nacionāla sporta bāze, nevis bāze parastā vai kā savādāk. Tajā brīdī, ka bija šis Covid atbalsts saktījām sporta būvēm un tad arī arēna Rīga, manuprāt, gan kā kultūras objekta vieta, kā kvalificējās, kuros tur gadījumos gan arī kaut kur bija kā sporta vieta. Ar tikās, kietoru koncertiem. Nu, es nezinu, vai ar to tieši, bet skaidrs, ka tā ir multifunkcionāla halle, un viņi jau nav jau pareizi, kad arī skaidrs, ka mēs dzīvojam reāli 21. Gadsimtā, un varbūt tas ir normāli, ka multifunkcionālās sporta hallēs nav tikai, lai nodrošinātu ikdienas uzturēšanu, ka nav tikai sports. Bet ja viņai tieši status tieši sportam, tas skaidrs, ka no tas, ko bāze dara, vairākā puse ir jābūt sportam. Ja jums vairāk pa pusi kultūra, nu tad kultūras ministrija statusi kultūrā vai kā savādāk, bet nekarniet to sporta ordeni. Tā kā tas ir par to statusu un tā kā tāda, nu, kā Karmans teica, ordens pa priekšu, tā kā mēs piekaram pie zīmes nacionālās sporta bāzes arēna Rīga. Tā kā, nu. Jā, nekustamā īpaša nodokļa atvieglojums tas Savickim tagad noderēs, tāpēc, ka viņam naudas nav un nekad nav bijušas. Tā viss ir tā režīma nauda, kas, ko mēs pazīstam ar Putina vārdu. Un šobrīd, nu, smejoties, ja, nu, Latvijas valsts vismaz tik daudz viņam nāks pretī, viņam nebūs jāmaksā par šo vietu nekustamā īpašu nodoklis, jo visi pārējie rēķini, diemžēl, Savickim kungam būs ārkārtīgi apgrūtinoši, jo viņam pēc šī kara, ja, kas došain beigsies, nu, pārliecinošanam teikt, kas jau ir beidzies par labu Ukrainai, būs sarežģīt Krievijai dāvināt naudu pa labi pa kreslē, tā ir liela valsts, un kur nu vēl tādiem starpniekiem kā pieminētais cilvēks. Ja tad līdz ar to Dinamo stāsts ir beidzies, arēnas Rīgas stāsts, kas ir kreditēts pasākums šobrīd, jo tā ir komercīla, kas ir izņemta, arī starp citu bankā, kurā arī mēs varētu atrast kājas līdz Putinam. Un te nu Savickas kunga nevar apskaut nekādīgi, bet arī nevajag to darīt. Viņš zina, ko viņš ir ēdis. Jā, apcerīsimies pirms vairākiem gadiem, kad prasīja tieši jautājumu par okupāciju. Visu laiku minstinājās un nevarēja atbildēt. Tas nebija pirms vairākiem gadiem. Pirms dažiem. Pirms gada. Jā, tas laika. Te pat ir bijis, tas ir silti bijis, tas nav nekas. Jā. Tā kā šie cilvēki par Rīgas Dinamo laikam no manis tad piebildu, ka viņu līdz pēdējiem mēs redzējām abi, kā viņi spirinājās un pateica tikai tajā brīdī, kad Muižnietis kundze pirmā pateica skaidru un gaiši, ka mēs jau sākam strādāt pie izmaiņām likumā un tas būs dienu jautājums, kad mēs to ieviesīsim. Nākamais, es domāju, pēc 24. Datuma, kad iegāja karaspēks Ukrainā, skaidrs, ka Gazprom naudu laikam nedos pa labu pa kreisi. Un tajā brīdī Savickas laikam pateica, nu, labi, laikam mums jāizstājas. Jā, Savickas pats neko nevar pateikt. Ja viņam pateica priekšā, un tad viņš reizē ar Kalvīti pēc pāris dienām iznāca tā kā, nu, brāļa kokari, rupi sakot, jā. Bet, nu, nevajag apvainot šos cilvēks, jā. Bet, nu, tā viņi tur izskatījās, jā. Tā kā. Un pēc pāris dienām jau pēc šī te Hokeja federācijas un Rīgas Dinamo paziņojumu esam Krievijas medijas, un Savickas saka, nu, tā mēs tikai tā apturējām savu dalību, mēs iespējams. Un šajā jautājumā apskatīsimies šonedēļ viesojos sporta studijā. Klubiet skaidrs lēmumi jāpieņem klubam. Mēs neesam represīva institūcija. Un nekad tāda nebūs. Mūsu biedri ir hokeja klubi.
Tad ar klubiem primāri jāpieņem šie lēmumi. Un tik ilgi, cik Dinamo vajadzēja, lai šo lēmumu pieņemtu, tik ilgi mēs bijām gatavi gaidīt. Es atvainojos, ja Rīgas Dinamo tagad atnāks pie jums ar iesniegumu, ka mēs gribam spēlēt KHL nākamajā sezonā. Jūs atļausiet? Vēlreiz es atkārt, Rīgas Dinamo ir izstājusies no KHL. Nē, es jautāju. Tāda iespēja nepastāv. Nu, šobrīd, kungi, es domāju... Skaidru un gaišu laikam dzirdējām. Jūs dzirdējāt atbildi? Par to, vai dos atļauju, vai nedos. Jā, bet šajā kopējā bildē ar to Dinamo un visu to šļuru, labā ziņa ir tā, ka, ja nebūtu Dinamo, tad lielā mērā šis cilvēks, kuru mēs te vairāk kārt jau locam, viņu vārdu un uzvārdu, viņš tā arī palika kaut kur aizkuliši līmenī, bet acīm redzot, viņa kaut kādā mērā vai nu izglītības trūkums tas ir, vai ir kaut kāds aprobežotība, viņam gribējās šīs rotaļlietas priekšā sevi izcelt, un Latvija uzzināja dažus spēlētājus. Un es nerunāju par Dārziņu un tiem, kas spēlē hokeju. Es runāju par tiem, kas spēlē politiku šeit Latvijā. Un ja mēs atgriežamies pie Latvijas energoresursu politikas, ja, tad lielā mērā šis cilvēks ir ietekmējis šo politiku, lielā mērā šim cilvēkam uzticēja veidot stāstu, kas saucās šobrīd Latvijas gāze pēdiņās, ja, kur Latvijai nav nekāda sakara. Un tur pie tā galda arī sēž, mēs redzam, tur sēž čekisti, tur sēž vācieši, tur ir, nu, viss ir skaidrs. Ja, labi, ka ir tāds Dinamo un parāda šādas cilvēks. Ja. Protams, prasīja vairākus gadus. Protams, tas prasīja arī Ukraina ja, šobrīd. Un tikai tad, ja, tikai tad, protams, te viņi paiet māliņā un kaut ko tēlot. Bet lielajā bildē, es domāju, ka kas mējies latviešu čeku uzbūvēja, mēs tos čekistus arī likvidēsim. Arī par šo ir būtiski, ja tas ir viens no šīs steidzamība likumam grozījumiem zaudēja aktualitāti tajā brīdī, kā klubs izstājās, bet aktualitāte likuma projektam, manuprāt, vēl nav pazudus, to mēs arī saimā paudām, jo piemēram, varbūt situācijas, piemēram, nu, no Kalvīša kunga sanās tā loģika tāda, kad ja Dinamo teica, ka grib spēlēt KHL, tad Hokeja federācijai kā Dinamo advokātam tas attiecīgi automātiski jāautorizē, neatiekti no tā, ko domā kādas Latvijas valsts intereses, gan vai sportā, vai ārpolitikā kopumā un tā tālāk. Mēs negribam pieļaut šādas situācijas, kad federācija, kura pārstāv valsts intereses pēc būtības un vadības sporta veidu, kad tās lēmumi runā pretrunā ar Latvijas valsts interesēm. Tāpēc tas likumprojekts nav zaudējis aktualitāti. Otra lieta, kas vēl ir palicis bišķiņ gaisā, ko šeit parlamentā ir aktualizēju, ir jautājums par Krievijas jaunatnes hokeja līgas turnīru, kurā no 34 MKL komandām ir tikai viena komanda ārpus Krievijas federācijas, un tā ir hokeja klubs Rīga. Un es neesmu dzirdējis, vai hokeja kluba Rīga paziņojuma vai to saistība ar šo Rīgas domu šo sporta skolu, kādi viņu attieksmi, jo šīs divas pēdējās spēles šī gada turnīrā viņi neaizvadīja, un tas bija kā parādītu attieksmi, un šīs spēles, jā. Jā, dienas rītā viņi paziņoja, un no Krieviski iekšā ielika sociālās tīklos nākat uz spēli. Jā. Bet hokeja kluba Rīga, es neesmu pētījis to struktūru, tos vadītājus, viņi laikam farmklus vai kas skaitās Dinamo, bet tur nav skaidrs paziņojums, vai izstājoties Dinamo automātiski MHL nepiedalās, jo es neatradu tieši saiknus ar KHL komandām. Tur ir MHL rīkotājs daļa no KHL, es domāju, no Krievijas federācijas, tā kā es domāju, ka tur jā, bet liekam puiks vērā un to klubu, ja, nu tie sportistiņi ir tādi kā tī, ja, bet ir kaut kādas vadības, ir federācijas, ja, ir valsts beigu galā, ja, nu skaidra nostāja, ja, to mēs nedzirdām, skaidra nostāja nedzirdām, ja, ir, protams, kaut kādi atskaits punkti, kad saka, jā, mēs tagad esam nolēmuši, mēs tagad tā kā norobežojamies, ja, bet tas nekas, tas viss ir labi, tas palīdz attīrīties šai vidē, mēs redzam šīs darbojošās personas. Skaists laiks. Jā, agrāk Krievija īpaši mēģināja teikt, ka sports un politika nav vienota, laikam šis laiks arī tas, kad ir jāparāda, ka sports un politika vienmēr ir... Vienmēr sports un politika. Nu, Berlīnas olimpiāda, olimpiskās vienmēr. Spēles, vai nepat vēl pirms otrā pasaules kara, vai tur mēs varam vēl pats vēl samāk. Moderna olimpiskā kustība ir sports un politika. Vēl nedaudz par Rīgas Dinamo. Šeit laikam tāds maziņš akmentiņš izglītības ministrijas rokās jāiemet klēpī, jo rudenī, kad bija Covid ierobežojumi, mēs atvērām Latvijas čempionātu, teiksim, zaļajā režīmā, bet vienas sacensības mēs uztaisījām, nevis vienas, bet zem uzraksta starptautiskās sacensības dzeltenā režīmā. Jo, ja būtu uztaisīts zaļais režīms KHL-am, viņi nevarētu tik viegli šeit braukt, jo viņiem nebija Eiropas Savienības šīs te vakcīnas.
Jā, tā diskusija bija par to, bet skat, mums jāapzinās, ka starptautiskās līgas nav tikai viens KHL, mums ir TTT spēlē, mums ir VEF spēlē un vēl attiecīgi vēl cita veida šos Baltijas līmeņu šīs starptautiskās, mums ir handbolā kopīga līga, Latvijas-Igaunijas basketbola līga un tā tālāk. Bet skaidrs, ka vakcīnas normālās. Nu, tur, jā, bet, protams, skaidrs, ka tas tiesības viņiem spēlēt zeltnā režīmā, kā starptautiskām pasākumam, tās bija durvju atvēršana, pareizi sakot, turēšana joprojām durvis vaļā. Šim čempionātām. Tādā ziņā, jā, mēs varam teikt, ka COVID, caur COVID prizmu varēja šīs durvis aizvērt arī vienu sezonu ātrāk, iespējams par divas sezonas ātrāk. Tas tā bija, bet, kā saka, labāk vēlāk nekā diezdīgs, kā taisnoties, bet tāds fakts ir. Bet tāpēc arī ministrs kundze ļoti skaidri šo pozīciju paudu. Ļoti svarīgi tas ir pirms šī iebrukuma, jo pēc iebrukuma, jo vēlreiz, kas skar to pašu tāds kolemšo komiteju vai to pašu biatlonu satosko savienību, vai ne? Nu, ka bija jautājums, vai sākumā paziņo vienu, pēc tam pārlēmi. Nu, tad arī sākumā, piemēram, tur paziņoja par šo neitrāliem karogiem, kā Armands teica, un tā tālāk, bet, piemēram, Igaunijā, OTP, tūlīt pat pasaules kausa pusam biatlonam ir jābūt. Sākotnē, IBU, kas Starptautiskā biatlona savienība, paziņoja, kad Krievijas federācijas Baltijas sportisti drīkst startēt bez neitrālā karoga, bez tur atpazīstamības zīmēm, bez himnām un tā tālāk. Igaunijas valdība ļoti skaidri pateica, uz šādiem noteikumiem satnicību šeit nebūs, viņš šo sportisti iekšā nelaidīs, vai ne? Un tad jā, un tad IBU teica, jā, mēs respektējam nacionālā valdība lēmumus. Un šodien es lasīju pirms nākšanas ziņās, kad IBU tomēr ir beigās pateikusi, jā, kad nedrīkst startēt. Jā, daudz federācijas. Tā kā tas ir, vai tā ir sponsoru? Pārmet, nu nav īsti, ka pārmet kažoki, jā, vienkārši to kažoki izgriež beidzot normāli. Nē, es domāju, ka, teiksim tā, kad nav šī skaidrā nostāja, sanāk tāda tā, nu, ir tas teiciens, ka jābūt stingram mugurkaulam, kad sākotnēji, nu, iedod vienu paziņojumu, paskatās, kā reaģēs dalību valstis, kā reaģēs sponsori, bet, nezinu, piemēram, labais piemērs, Britu futbola klubi, vēl tur vairāk šie lielie mega klubi, kuri pat pa ceremonāli, tā var teikt, plējas nostavēja līmēja virsū uz savām formām šos Rosneft un kādu visu šos Krievijas valsts uzņēmumu logo, tā kā, un tur bija tūlītēja reakcija tamlīdzīgi, un tu neviens neskatījās, cik tur miljonus dod, jo es teiktu tā, ka, ja klubs parāda attieksmi, tad arī varbūt vietējie vai cits starptautiskie sponsori, kas nav saistīti ar Krieviju vai Baltkrieviju, redzēs, ka klubam ir stāja, klubam ir viedoklis un arī reputācija, un varbūt viņi pieteiksies aizvietot to Rosneft vai Gazprom vai ar kādu Eiropas vai Amerikas uzņēmumu. Sports Krievijā ir ierocis. Attiecīgi mēs redzam, kā ar apstākļos, kas notiek Ukrainā, pret ieročiem vēršās ar ieročiem. Ja? Tas ir jāiznīcina vienkārši. Un šajā konkrētajā gadījumā ir jāatroda veids, kā šo te ierocis, kas ir Krievijas rokā, un sports ir viņu gan iekšpolitikas, gan ārpolitikas ierocis. Ideoloģija tur blakus ir, nu, tur ir un visas tās pārējās blakanas, kas tiek nestas līdz. Ja? Tad te jāiznīcina tas viss. Ir, ja? Jāiznīcina saknē, jo lai viņiem nav doma, ka pakratot olimpisko medaļu, ja, viņi izpēr kaut kādas, nezinu, humānās vērtības vai nostājās kaut kam blakus, nē. Ja, tās visas lietas, kas saistītas ir ar sportu, Krievijā ir saistītas tikai ar totalitāra režīma varas demonstrāciju. Armand, pats savulaik vadīja Rīgas Dinamos televīzijas Jā. Studijas tiešraidē, un tad tu pazad no ekrāniem. Vari atgādināt skatītājiem, kuri... Nav, no, kā tas notika? Es domāju, ka es līdz šim brīdim, ko jau esmu teicis, ir skaidrs, kāpēc es pazudu no šiem ekrāniem. Nu, ne jau par studiju vadīšanu, jo es it kā tā kā nodalīto, man angažē televīzija, es izdaru savu darbu, bet citās platformās, kurās man bija iespēja paust savu attieksmi iedokli, es izpaudos un attiecīgi tas nepatika konkrētiem cilvēkiem. Bet tas ir otršķirīgi. Es uzskatu, ka ir katram laikam savu varoņu un katrs dar savu darbiņu. Jā, nav tur nekādu pārdzīvojumu. Man kā žurnalistam, es domāju, ka tie mērķi, kas man bija, es nevarēju vēlēties labāku rezonansu kā to, ka man parāda durvis. Ja, šajā konkrētajā gadījumā, ko tu pieminēji, jo tas izgaismoja virkni lietu. Ja, un arī šobrīd, es nesaku, ka Latvijas sabiedrības politiskajā telpā šiem cilvēkiem nav ieteikumi. Tā ir ļoti liela, tā saistīta un caurauža Saimu, tā saistā politiskās partijas. Un es jau atkārtošos, bet ja izglītības ministri ir sākusi šo lietu,
ar likuma iniciatīvu, tad tur jābūt ļoti stingram mugurkaulam, jo pretdarbība būs. Jā, mēs zinām, ka vienā brīdī pēc Rīgas Dinamo pat sponsorēja VEFU. Tad, kas ar VEFU notiek? Mēs arī zinām, ko Jaunup kungs dara lielajā bildē Latvijas politikā. Jā. Viņš, protams, teiks, nē, tāpat kā šobrīd ir ar slaveno Piotra Avena pilsonības jautājumu, bet ir vienkārši jārunā skaidra valoda, un tas visos laikos padara lietas labākas apkārt, visos laikos. Kungi, noslēgumā tāds, cik daudz, es negribu prognozēt, cik ilgi, jo tu jau arī minēji, un šeit es laikam tev piekritīšu uz ilgu laiku, bet kā tas atsauksies uz pasaules sportu? Es nerunāju par Krievijas, Baltkrievijas. Kas tieši? Šis te, ka mēs visu pasauli norobežojas no Krievijas un Baltkrievijas. Kas ir sports domā? Kopumā, ja ņemam? Ja skatāmies kopumā, kā tas atsauksies uz pasauli. Pasauli attīrās. Tā mēs redzam šo lietu. Sports, dziedāšana, svētki kaut kādi izklaidē, noliekam to maliņā šobrīd. Mēs gribam attīrīt pasauli no sliktiem cilvēkiem. Un Ukraiņi to dara jau tagad. Es piekritīšu tam, ko Armands saka, un papildus, mēs runājam par sporta attīrīšanu, tad bija statācijas antidopinga šie lēmumi attiecībā uz Krievijas kā komandas šo emblēmu un karoga aizklāšanu olimpiskās spēlēs un tā tālāk, ja šie neitrāli atlēti, un tur jau bija konkrētas sankcijas visstiprākās tajā brīdī no statācijas sporta kustību, bet tas bija saistībā ar dopingu. Ja mēs tā skatāmies, es teiktu tā, ka šis attīrīs arī pasauli var teikt, bet es teiktu tā, ka tas vairāk attīrīs, tā skatā arī Latvijas sporta vidu, varbūt ne tikai sporta vidi, bet plašākā nozīmē atvērs acis tiem, es teiktu tā, rietumu pārstāvjiem, ko Armands jau teica, kas neticēja tam, ko teica Baltijas valstīm un Polijas pārstāvi, tā kā es teiktu tā, ka sports būs tīrāks, bet es ļoti aicinu visu aizlūgt par mūsu Ukraiņu, gan sportistiem, gan ne tikai sportistiem, lai tiešām viņiem drosme un izturība pret šo tirāniju cīnīties līdz galam. Un es ceru, ka veselais saprāts agrāk ja vēlāk gan Kremlī, gan Minskā nāks pie prāta. Es laikam piebildīšu tikai to, ka šajā dopingu lietā laikam tagad Omskā komiteja un visa pasaule saprot, ka pieļāvām kļūdu, jo vajadzēja laikam sākt tad. Diemžēl, kungi! Kļūdus par šo. Kļūdus var labot. Jā, kungi, paldies par viesošanos raidījumā un noslēgumā neliels paziņojums personīgi no manas puses. Kolēģi, žurnālisti, sportisti, sporta funkcionāri, visi sporta līdzjutēji, aicinu jūs, lūdzu, sociālajos tīklos, vēršaties pie saviem krievu draugiem, lai Krievija mostas. Vajag apstādināt šo tirānu, kā teica Edgars. Lai miers pasaulē. Slavu Ukraiņai!